Sestdienas vakarā, 25. maijā, 2013. gadā Jūrkalnē ir strādes atklāšana. Kamalā. Šodien bija parka uzkopšanas talka. Labvakar. Nu, tagad būs tas, kāpēc es teikšu, ka es neesmu pelnījis šo atklāšanu. Māris Dadzis bija pret šī projekta realizāciju. Un tas tā bija tādēļ, ka es jutu to kopējo noskaņojumu. Pirmkārt šīs izmaksas, otrkārt tas, ko uzdeva jautājums, kādas uzdeva novada vadība, bija arī tāda, kādēļ pie Tautsnama, kādēļ ne šeit. Nu, tad šis projekts tika pilnveidots, pārstrādāts, iepirkums beidzās veiksmīgāks. Noslēdzām līgumu ar baznīcu par šīs zemes iznomāšanu, jo mēs šobrīd šis projekts ir realizēts uz baznīcas zemes. Un man jau liekas, ka laiks ir viss nolicis savās vietās. Tāpat kā šām tirdzniecības nojumēm, kas ir pārvietots pie Tautas nama, viss kārtojās tā, kā sabiedrībai būtu vislabāk. Tādēļ paldies, es gribu šodien teikt gan Igo par to, ka viņš iededza šeit ideju par ugunspļauju kā tādu. Paldies baznīcai, kura nāca pretī un iznomāja zemi. Un trešais paldies ir Ligitai, kam īstenībā bija jāgriež šī lentīte, ko es saprotu, kas man tiks uzticēts nu pat kā par to, ka šis projekts tika uzrakstīts un veiksmīgi arī realizēts. Ligita tālāk teiks pēc šīs lentītes pārgriešanas gan jau kas savus vārdus, arī svētība tiks dot šim pasākumam, tā kā paldies sabiedrībai un paldies visiem, kas ir piedalījušies pie projekta realizācijas. Tā nav. Nu, tad iztiks ar šoreiz bez. Kā jau jūs zinat, katra ēka, lai viņa stāvētu ilgi un tā kreptīgi, tur ir vajadzīgi divas veikļi. Tāpēc arī šajā vakarā mēs esam visi kopā, lai no Dieva lūgtu sveitību gan šim mazajam pagastam, gan visiem mums, kas mēs esam kopā. Braucot šurp, manī bija patiesībā nu tā skāņa ap dūšu, kad Latvijas valstī tā suita kultūra nu ir bijusi nebijusi. Bet ja viņiem tas ir maz to svēra, taču mums ir pašiem tas jātur un jāceļ godā. Es priecājos, ka ikreiz visos svētkos, ka jūs velkat ārā savu suitu drānas, jo tas parāda šo piederību šai zemē un šai vietai. Ka mūsos ir šīs saknes. Ka mēs turpmāk to arī neaizmirstam. Ka to, ko Dievs ir sveitījis, to laiku maiņu vējiem neizdzīs. Es gribēju teikt īsi, bet sanāca bišķīt garā. Tad nu, lai skan sveitība, šī lūksna pār šo vietu, kur ļaudis viens otru var stiprināt gan ar lūkstīgām izdarībām, gan arī ar kopā lūkšanu. Šī lūkšana būs baznīcas valodā, proti latīniski, ka lai Dievs sveitī šo vietu, šos ļaudis, kas ir klātesoši uz laiku, laikiem, cik debesu tēvam tas būs vēlīgi. Dieva tēva un dēla, svētākajā vārdā. Deus tuis verbo sanctitate omni, benedictionem tuam et funde super creaturam istam, et prestam Christus, et a secundum legem et voluntatem tuam gratiarum actionem, usus querem per invocationem sanctissime nominis tu, corporis sanctitatem, et anime Deum per Christum Dominum. Tas, kas ir pasveitīts, tad, lai arī kalpo Dievu godam un cilvēku labu. Vakar visiem! Labvakar jūrkalnieši un, protams, arī jūrkalnas viesi. Mēs jūrkalnieši varam būt patiesi lepni un priecīgi, ka mums ir vēl viena vieta, kur būt kopā, kur dziedāt, kur dejot, kur priecāties. Tur mēs varam radoši izpausties un, protams, arī mūsu pagasta viesi. Un par to mums jāsaka liels, liels paldies. Pirmām kārtām es gribētu teikt paldies prāvestam Andrim Vasiļevskim par to, kad viņš deva piekrišanu uz baznīcas zemi celt mums un būvēt estrādi uz Andri. Varianti vispār nebija. Un kur nu vēl labāk kā uz baznīcas zemes, kur taisni baznīcas zemē ir jākalpo šiem cilvēkiem, kas šeit arī dzīvo. Un otrkārt mums ir jāsaka liels, liels paldies Ventspils novada pašvaldībai un lauka atbalsta dienestam par piešķirto finansējumu. Novada pārstāvi Guntis. Un tā, Gunita, nu saki godi. Tad, kad tika lēmts Pirmais lēmums bija nē, kā Māris arī šogad atzinās. Otrais lēmums bija jā. Tāpēc estrāde ir šajā vietā. Paldies! Kad es varēju? Kad es Nākamam es gribētu teikt lielu paldies, kas mūs tās trakās idejas, iegribas, visu salika uz papīra, sazīmēja, sareiķināja, un vienu tam cilvēkam negāja. Digne, mūsu projektētāji. Digne, sāki, kā tev bija? Bija grūti? Viss tūlīt uz papīra vai tā? Tā bija trešā izstrādes. Man likās, ka jums vēl bija vēl. Vēl vismaz 3 idejas. Nekā darījājusies. Paldies! Kad jau bija salikts visus papīrs, sazīmēts, tad mums bija tādi ļoti dušīgi labi būvnieki. Jānis un Guntis. Tā, nu ar Jāni man bija tā sapīta lietas darīšana vairāk. Jā, un ar Guntu strādāju uz vietas. Un ar Guntu man bija ļoti viegli strādāt. Bet ar Jāni arī bija viegli. Varbūt gribētu kaut ko teikt tā, viņas bija grūtākais vai vieglākais. Droši vien, ka es strādāju uz vietas, es arī pateikšu, kā jūs redzat, kā stilistiskā laivas formas ir jumtam. Bija pagrūti viņu izveidot, bet centāmies. Es domāju, ka rezultāti jūs varat novērtēt paši. Paldies jums! Es gan vēl no savas puses nedaudz gribētu teikt. Mēs jau tagad ar Guntu tā priecīgi noslaugums viedars, neizējam prom. Nu jums jau paliek tagad pašiem šo ēku sargāt. Bet divus. Nē, mēs jau atbrauksim, ja kaut kas būs, bet nu tad jārunā mums ir ar to augšā un kas te blakas sēž, un tad lai tie vēji pūš pāri. Jā. Jā, paldies. Tad bija būvniecība mums, tad mums bija ļoti forši cilvēks uzrauks, Edgars Griezis, kas viss uzraucīja, lai tiek laikā pildīts, lai tiek visas summas sakrīt un tā tālāk. Kā tev gāja? Taču viegli, vai ne? Šī veiksmīgas komandas darbības. Uzbūvēja plānu, jāsadodies tajām pusēm, pasūtītājiem, būvniekam, arhitektam un uzbūvētājiem. Par atiem objektiem, kurš ir mūsu profesionāli darbības. Paldies tev! Nu un tā! Kur tad nu mēs bez Māri? Bez Māri nekā. Dienakts zvani. Rītos, vakaros, pa naktī. Nu bez tava padomu, bez tavām idejām, Māri. Nu nekādīgi būs uz priekšu nebūs gājis. Tagad teicu, tam jābūt labai komandai. Paldies tev par to, kad atļauj tev traucēt. Visu dienu nedziedāju, nu dziedāšu vakarēji. Visu dienu nedziedāju, nu dziedāšu vakarēji. Vakarēji tālu skana pār 9 novadiņi. Vakarēji tālu skana pār 9 novadiņi. Kas var dziesmu izdziedāti, kas valodu izrunāti. Kas var dziesmu izdziedāti, kas valodu izrunāti. Es var dziesmu izdziedāti, es valodu Gulēju uz akmeņa gavilēju, uzpilīša es dziedāju, uz akmeņa gavilēju. Lai skan mana tēvu zeme, lai dzied mani bāleliņi, lai skan mana tēvu zeme, lai dzied mani bāleliņi. Visas manas grēznas dziesmas ozolēji sakabušas, visas manas grēznas dziesmas ozolēji sakabušas. Kad es gāju pie ozola, visas bija skanēdamas, kad es gāju pie ozola, visas bija skanēdamas. Vai es ziedu, vai es raudu, viss manēji mūžiņēji, vai es ziedu, vai es raudu, viss manēji mūžiņēji. Labāk ziedu nekā raudu, lai ļautiņas nesmējāse, labāk ziedu nekā raudu, lai ļautiņas nesmējāse. Lazem, kā es izstāviņu, tautu dēlu gaidīdām. Lazem, kā es izstāviņu, tautu dēlu gaidīdām. Kad atnāca tautu dēlīs, slauku dozas bagultē. Kad atnāca tautu dēlīs, slauku dozes pagultē, slauku dozes pagultēji, pat palogu dārziņē. Slauku dozes pagultēji, pat palogu dārziņē, dārziņē klausījosī, ko runāja tas mamiņ. Dārziņai klausījosī, ko runāja tās mamiņ. Tās solīja māte liedā, tautiet lūdzu raudādams. Tās solīja māte liedā, tautiet lūdzu raudādams. Tautiet lūdzu raudādāmis. Tautiet lūdzu raudādāmis, zelta naudu skaitīdams. Šopar kaķi savu naudu, ne par manu augumiņ. Šopar kaķi savu naudu, ne par manu augumiņ. Es neesmu putne bērniņš, no zādiņa noņemams. Es neesmu putne bērniņš, no zādiņa noņemams. Esmu daļa mātes meitā, mīļās mātes lolojums. Esmu daļa mātes meitā, mīļās mātes lolojums. Iezīšami baltvilpiņi, skolīts baltīs sēnalainis. Oderairā, oderairā, kolīts baltīs sēnalains. Bājārām ir daļās meitas, kolīts daļās netikušas. Oderairā, oderairā, kolīts daļās netikušas. Tišām jāju svātu rītu pie bājāra meitiņami. Oderairā, oderairā, pie bājāra meitiņam. Satiek vecu mamuliņu, slaukām namu istabiņu. Oderairā, oderairā, slaukām namu istabiņ, kur māmiņa tavāc meitas, kad tu slauki istabiņu. Odera irā, kad tu slauki istabiņ, manas meitas kamburēji, zaroziņu vai nadziņu. Odera irā, zaroziņu vai nadziņu. Pats es gāju lūkotiesi, ko dar meitas kamburēji. Odera irā, ko dar meitas kamburē. Bājariņa daļāts meitas, vakarējā gulumiņa. Odera irā, vakarējā gulumiņa. Stundas teica, ka man vajadzēs pateikt dažus vārdus. Tagad es esmu, lai šos vārdus teiktu, lai jūs sveiktu. Un patiesībā šī skatuve, šī vieta ir vēl viena vieta, par kuru rūpēties. Šī skatuve arī ir mūsu kopīgais pierādījums tam, ka soli pa solim, kaut ko iedomājoties, kaut ko attīstot, mēs varam vietu, kurā vēl pirms gadiem 8 bija aizaugusi, pārvērst par kultūras vietu. Un es jums arī